klāta. Latvijas čempionāta izslēgšanas spēles uzsākam Jelgavā ar Toni Zergals, LBT un Hokej klubu Vismas pirmo spēli. Vārtsargam atgādināšu tikai 20 gadi viņam, un, jā, protams, arī interesanta situācija ir zem, lai vārtsargiem izveidojusies, bet tagad pirmais uzbrukums no Asilēņa, bet Lazareta. Arī tagad pārsvarā gan Pietro ar ripu mēģināt spēlēt saviem partneriem uz dažu, tagad Roberts Vītols ar ripu pazūst priekšu, bet tiek sūda vārti! Zengals atradējai maiņai izdodās atkal spēles rezultātu, un tas ir neviesīts kā Roberts Vītols. Jā, nu diez vai kāds gaidīja pirmos vārds tieši no šī virknējuma, bet nu šķiet, ka tur atradas kaut kur spraugu. Brakmenis gatavo metienu šeit lieka iespēle, un arī pretspirkums tagad var izdoties Milleram, tālajā malā arī Gads Gricinskis. Millers, skaista pauze, un metiens tālāk tieši vēdrā Sidešam. Bet Zemgalē ļoti labi iespēja. Tagad bija šeit arī jāmēģina prizmai saglabāt arī pretnieku zonā. Liela burzma, Armands Bērniņš uz vārtu priekšu, Miķelis un arī šoreiz. Arī pa vārtos nenonāk divas uzskatāmas epizodes, kad atgriezās visi pa vietām aizsargājoties Zemgales hokejs. Tas arī ļauj neitrālajā zonā arī patgūt. Tagad Gricinskis dodas uz vārtiem, kur ripa zem kaut kur zem Gricinska, tur arī tiek stumts prom. Zemgales kapteins tālāk izciksē tur ripu tomēr atpakaļ Jelgavnieki, bet nu, arī prizma jāuzteic sīsti. Jau pāris minūtes nav sakojušas. Tagad uzbrukums 3-2 prizmē iezīmēs. Tur aizrāvās uzbrukumā Zemgales skaists. Štrombergs nospēlē tālāk Kaimiņš mēt pa vārtiem. Ripa atlas pie spilvas. Šā viens nesanāk, kur ripa, ripa tur pie galē. Tiešām, saprot spilva, ka ir izniekojis un neizmantojis izcilu iespēju tagad ar partneriem. Un nu, Haralds Štrombergs tur ļoti skaisti nomānīja pretnieku. Redzam šeit 3-2 strādnieks ir pāri zilē līnijai nomutē. Viņa metiena Maksims Širokovs un pretuzbrukums Denfords. Tālajā malā zīle Artjoms Denfords pats met un ripa ar vārtos! Denfords izmanto sev doto iespēju un panāk 1-1, kad vēl jāspēlē 7-49 sekundes uzsākumā īstajās, kad vismaz Zemgali iekrit uz nomaiņu. Tieši tas, ko pieminēja šajā periodā tālais soliņš. Un šoreiz Ērika Miļūda vadītā komanda šo priekšrocību izmanto par labu 1-1. Zemgalei būtībā otrajā trešdaļā arī maksāja šos pielaistos vārtus. Tagad Gars Dīts. Tieši ripu atpakaļ no Reikama. No Reikama labs augums. Vārti! Tieši gribēja teikt, ka Emantam no Reikama ir tas augums, lai varētu izlīst uz vārtu priekšu. Un to viņš arī izdara. Lietuvietis vēlreiz izvirza vadībā Jelgavu un uzsprāks arī Jelgavas vadas kalva. Tagad jau Miķels Redzis kopā ar partneriem mēģinās atkal veidot pretspēli ar piemēram galējiem. Rokavs bīstam situāciju vārtu priekšā vēlreiz. Nesagatavojās kārtīgi Bormanis šoreiz ripa apstrādāt tālajā malā. Maksims Rokavs arī izcelt nopauzēja un turpinājumā sagādāja šo vārtu. Gan augstu. Mums jāatlās Lēdus kalas Lēdus laukumā. Mums ir situācija. Rādnieks arī izdarīt metienu. Patrāsēja viņam tur Bērziņš. Pārtājums ir labi. Bērziņš! Wow! Tas par momentu. Es darītu ļoti lielu pieteikumu uz uzvaru šodien spēlē, jo tagad ir nepilns 4 minūtes palikušas. Kaspar metienu no zilās līnijas un Renārs Žerots augstis pārspēja Jānis Sidešs, bet redzam laukumā. Kāds ir uzlidinājis arī cepuri, nu, cik mums zināmā informācija ir. Tikai saredzēt ripu jau savos vārtos, jo arī redzam, ka viņam pilnībā tika aizsegt. Tagad Berghards! Metīs vārti! Ričards Berghards regulāro sezonu klusē un tagad dzied gada augstos toļos. 4-1, kad vēl jāspēlē 11-22 sekundes. Nu, acīm redzot, play-off ir Richard Berghard laiks. Tā kā sadarbojas tiešais laikā, tu pieminēji regulāro sezonā četrās spēlēs. Šodien būs ne tikai hokejs, bet arī gan kaut kas no cīņas sporta elementiem un aerobikas. Bet pabeidzot vēl par spēli nevienādos sastāvos, tad nu, Zemgale šodien arī diezgan labi paraugu demonstrējumu parādīja. Kā jāspēlē mazākumā un arī vārtu gūšana šodien nekur neizpaliek. 5-1 gūtas rezultāts. Tā, moments nenokā. Darts Gricinskis šķiet ka vārtu priekšā. Skatīsimies atkārtojumā. Viena diena būs, lai atjaunotos un sagatavotos jau nākošajai cīņai, nākošā spēle. Jau šo ceturtdien arī šeit Jelgavas vadas hallē. Vārti numur 6. Vārti! Denis Svilmans. Es tieši gribēju pieminēt pirmā reizi uzlādušajā spēlē un
13. uzbrucējs šodien bija Denis Svilmans. Tomēr Bairums galais šodien arī šajā duelī spēja uzvarēt, bet spēlē ir noslēgusies. Izdodās hokeja klubam Zemgale LBDU pirmajā pusfinālā cīņā. Izcīnīta naudīgi uzvara rezultātu 6-1.